Janis Els? Já dara taká darījuši visi mūsu dzimtas dēli. Visi apņēmuši vecākiem tīkamas sievas. Tad es būšu pirmais, kas negribēs viņiem līdzināties. Puika! Kaimiņu pagasta zaplīze ir tik strādīga. Tādu māju īpašnieku. Kur precēšanās vai nevien ir? Ne, un vēlreiz ne. Es saku, ka precēšos tikai aiz sirds vajadzības. Kam Jānim zaplīzes manta, ja jums pašiem... Es negapildinātu to pļunduru skaitu, kas bez mīlestības apracis un tad pēc kāzām acis atvers, un tad viņi ir nelaimīgi. Klausies, tēv, ja viņš neprecēs zaplīzi, tad es... Cik ilgi tad tu gaidīsi? Kamēr miršu! Brangs dēls, kas tēva nāvis gaida! Mīļie puiši, labie puiši, apdomājiet jūs, kas ar jums pēc dažiem gadiem, kas ar jums tad būs? Neziņāju savu laiku, mīļie pavadāt, kamēr beidzos altais vecums toldēdams ir pār. Džin, džin, ritam tam, vajag pasteikties, citādiņu dien, klātāmies. Džin, džin, ritam tam, vajag pasteikties, citādiņu dien, klātāmies. Iekrīt vaigi, nokrīt mati pārda nosirmo, čun, čun, čurā mute velkas, kas vairs bučos to. Salta gulta cauri, krakli neties galts un augs, un kur eji meitas tevi līk muguri sauc. Džin, džin, ritam tam, vajag precēties, citādiņu dien, klātāmies. Džin, džin, ritam tam, vajag precēties, citādiņu dien, klātāmies. Ausīs zvana. Noliks bija trijos. Tev šodien bija paredzēts izvadīt, bet kā saka pa jaunam? 13. Tas pa vecam ir vienos. Pa vecam, pa jaunam. Arī pa vecam visi viļņi. Savā mūžā vienmēr ir izdarījis kaut ko tādu, par ko cilvēkiem ir bijis ko brīnīties. Mīļa kaimiņa, redzēt, nu, veci viļņi. Tu. Ja pazīsieties, tas ir nelaiķi brālis no Kurzemes puses. Lai nu kā, ka tik ar godu zemītē, ka tik ar godu zemītē. Tas viņa brālis tik ir izspļauts vecais vilnis. Tikai bez bārdas.
Vai dzēršiem drāsties uz tam brāļu sudrapkāzam, vēl pāriskurtīšam ezer ledumu. Esot labs līdējs. Redz, ar to cilvēku ir tā, ka tu ej pa apsnigušu upi, un kur tā krāce ir tā stiprākā, tur tas ledus ir tas plānākais, un tad tu ej un uzmini tieši uz tās plānākās vietas. Nu, tava dvēsele tagad līdz malām pilna ir piesmēlusies melnā bēdu ūdens. Ar dziļu nopūtu un sāpīgu nošalkšanos tu klausies šīs dienas bēru zvanos, jo pārāk tuvu un pārāk griezīga tavai ausei ir bijusi nāves izkapts šņāpaņa. Ai! Vai tu negribi man ko teikt? Nē, Zaplīs. Vai, Annīt, cik tu šodien esi smuka? Piens un asinis. Visi dieva rokas. Rozīt, palok ceļi. Māģi, Anīt, ātrāk uz mājām, kamēr nav vēl aptapušies. Mājām. Tas viļņu Jānis jūs alīdiņai kā radīt smuks, gudrs un strādīgs un tādu māju īpašnieks. Katrai cimiņai savus vāciņš atronams. Jāmeklē, panāc šurp. Te man tāds sarkans papīrs gadījies. Sarkanā pērvi jau tagad esot bijis tam labāka viņu aiznes. Meklies aizvien tik skaļi, tēvs. Palabdi! Ja Dievs tā nebūtu gribējis, tad jau viņš nemaz man tās balsts nebūtu devi. Nu, mērties pakaļ, aizraušu kādu gabalu. Nu! Tā jau napēd kaut vienu mātu sarto pīrādu. Es iedzeršu uz tēvu veselību. Es arī iedzeršu savās vērēs. Manos ratos nav vai tā atklās? Aktā! Līzītē tagad pilna māja studentiem no Rīgas! Viņču kalnu viļņu Jānim vajag precēties, citād viņa tukšā sklētīs drīzi pēles dies. Vārds tam godu māja slavu vēl ar vienu nes, skādi tik par vienu lietu nav tam meitenes. Džin, džin, ritam tam! Krīt vaigi nokrīt, mati vārda nosirmo. Čun, čun, čurā mute nautas, kas vairs bučos to. Salta gulta, cauri krekli, netīrs galts un auts. Un kur eji, meitas tevi, vecu puisi sauc. Čim, čim, ritam tam, vajag precēties. Kad redzi nav bijuši laiki, kad cilvēki mīlestības dēļ vien būtu devušies laulībā. Mīlestība ir laulības sāks. Labi, tai laulībai, kur tās netrūkst. Nu, var jau bez tās iztikt, var jau. Ja tev jāvār ēdienas ar to nosacījumu, tad tev putrējumi sāls ūdenes jāatmet. Ko, ja tu atmestu? Atmestu sāli! Čē, arcu gaišu man. Nāc, nāc, rot. Sannak, sannak! Tikai caur braucot Rīgai! Pirmā reizi! Gadsimta numurs! Te ir, te nav! Vairāk ir! Oh!
braucot! Labdien, Jānīs! Saplīzīt, kā tu esi izaugusi? Aburg! Kad tad brauksi pie manas māzes? Labdīvās! Nāka gaidīšanu, silds ar sildīšanu. Jā, ko sildīt, ja nu gan būs? Ja pārsteizes, tad iznāk tagad to no man īkšt. Ī! Te nav! Te ī! Jānī! Te nav! Te ī! Te nav! Burvestības! Jāni, turi no acis nav uzsvaļāt. Viss apkārt un sievieši lērums uz tirgus lači. Anīt, rauku viļu, Jānis. Kur? Nu, paprove lenk. Nu. Jāni, labdien! Sveiks, kaimiņiens! Labdien! Smuku meitu es izaudzēju! Smukums bez šaklonē iztiek! Jāni! Jaudis runā, ka visa apkaimē par ļoti strādīgu izdaudzināt Annas māte. Un šī slava pārgājus arī uz meitu. Viens un asins. Bare! Tā džekštē alīt savas matus sadžekštējas. Kā viņa kustās? Un vai kāds par viņu dzirdēs kaut viens likt vārdu sakām? Viņa jau Rīgā ģimāzijā un pēc tam pie šneideriem uz divus gadus. Lai gan skuķim ar eņģeri izskata varbūt citāda sirds kā eņģeri. Ja zinātu, kur pakrist var spilventiņu palikto. Ei, ar tevi runāt. Ai, gara vai, visīvoje ik saulem, un andele ar kaulem, ar kniebi odate, un smuka lakate. Man pazīstu metāle, izpārdot silom zāle, un perka telāde, priks prūstu skupce. Ai, gara vai, ai, gara vai. Man pasi mājēr vēlē, uz veci bauska jēlē, un nauda lautinēm, es dodos procentēm. Aucē, par kungi manis, aucē, un ūdlē tāpinē, tam simtu rubulē. Ai, gara vai. Un viņa pasi meite, ar raibi sūte klēte, tam līdz bija braukusē, pie mana personē. Tā bija smukas hoķē, kā rosītā kaputē, kas laika magonē, kā neaizmirstulē. Ai, gara vai. Ai, gara vai. Ar lielē labprātībē, es dar pēc jūsu grībē, tā vien man pavēlē, tik smuka meitenē. Es ledzu savā kasē, un tevi cik te prasē, par 1% uz 2 mēnesi. Jā, vai jums šitās daļā vēl ir, vai tik viena? Ir, meitiņ, ir, tu atradīsim. Un tā brūna? Ir. Un šitas viss maksās ar mēs? Nu, ja jau patīk, tad jau salīksim. Pēc krāsas jau tīri labi. Ā, nu redz, nu tad tik meklēsim ciet. Nu, labi. Kā, kur te man te? Aha, re. Eku. Jaunā kalēja familija arī. Nilnūri. Vai tie ir tie paši, kas pagājuši svedim pārvācās uz mūsu pagājuši? Tie paši. Es zinu. Tie paši. Darom. Uno momento. Atļaujiet iepazīties. Visvaris. Lapiņš. Tavas rīks sveiciens.
Ilze. Lūdzu, uz mīļu saredzēšanos. Jārum, jārum, jārum. Sūpule, jaune sūpule, kas pirks sūpule? Oi, vilnu jāme! Avram! Jaune laudes, kurenta kaze mārse, skanēks aucēm! Cita da lietini, lota nodevīgi, iekš kristīgi, mājies būsēt! Lai nu pērk vien citi! Māte, man tik maz šūpojas, ka mans pašs šūpūs, ka gluži vesels guļus klēcaus! Un es domāju, ka tas Jānis tāds memis vien ir. Vai! Tik tu viņš man nagos, tad es gan viņam uguni viksēs ielaistu. Sveik, Rozīt! Kad vien nebūtu dzirdējis, vai tad viņš korus, vai? Mīca, mīca, jādatina, sūpuļā, sastrāpjā, lakatiļā! Ādams, kur ir pazūst, ko, a? Vai kur zemi tur tik tinta neieskrēju? Kāds nars man tur braucot uz tirgu, bija piesējis pie ratiem svešu zirgu. Nemoli garda vai staigā. Man viņi patīk. Jāni, teicā. Nāc pazīlēšu, smukais jauns kungs. Nāc pazīlēšu tev, dārgais. Tev divi ceļi priekšā. Tu esi pa pareizo. Un tikai no paša gudrības, kas nāks jau tavu galvu. Tu savam gailītim, jauns kungs mīļais, tīra zelta laktiņu rasi. O, deivala, cilvēku mīļais, smuku mīlēsi, nabagu precēsi, bagāts kļūsi, deivala, bagāts būsi. Sēdies, šurp! Klausēdies! Šis ir īpašs brauciens tikai jaunkundzēm! Par pusenu! Atžēlīgs tētiņ, kāda briesmīga atkrava gan nevalkā meitas vārdu! Tirgs jau nav vienīgā vieta, kur var jaunās meitās uzskatīties! Glītas ir daudzas. Galā ielien iekšā, vai tur nesēž sātans. Nāk! Pirmā atkal garā! Es jums to saku. Priecājieties, ka varat padarīt ko neparastāku. Tēti! Rūtāku! Kāda vajadzība tad tevi tik augstu uztrenkusi, ko? Kur gan citur? Es varētu reiz visā tūmā zvanu skaņas noklausīties. Aha! Tev gan ir laime, tās deves skaņas neaizklausīties! Draudzenīt līziņ! Lūdzu! Nu visu tūti! Mentola, kaklam! Vai tad jau pieguri, vai? Ja apakšā tak nesadzirdēs! Stiprāk nedrīkst, citādi zvans pārbīsīs! Tev pārbīlis? Vai tad brokastu nevaz neesīvis? Taisi muti vaļā, citādi kļūsi kūrus! Man pat laban prāts nenesas uz jokiem! Ko? Man uz kokiem? Nesi jau kūrus ausu! Atku liels kungs! Negrib ar mani runāt! Es tevs gari runāju. Ko? Es saku, gari runāju. Jā, uz māju, Jāni, nu?
Kā tad no vienam sviežas? Griežas, griežas. Uz viens, jā. Nē, kā tad vienam iet, es prasu. Ak tā, parasu, parasu. Nē, nu, klau, Jāni. Nu, mana gos pēc tava buļa prasās. Varbūt varētu spēt pusdien novest. Ko? Kur nu noēs? Tāpat puses cūkām būs jānobaro. Klausies, Jāni, tu laikam roku uz kumēdiņiem mēģini. Nu, kad es jums saku manu acu priekšā. Kad uzkāpa augšā, vai tad vēl dzirdēja? Nu, kad es jums saku manu acu priekšā. Un es brīdināju, tu taisi muti vaļo. Nav attaisīt muti, sabrādi. Ai, dieni. Nu, Jārīt, tad brauksim. Nē, nav augsti. Jāni, tev taču no tā briesmīgā trokšņa ausis patiešām būs aizkritušas. Būtu labāk nobraukt uz dakteri! Uz traktieri? Ja tu maksā, lai iet! Vai, dien! Nabaga cilvēks! Tādu nelaimi! Klausies, Jāni, klausies, Jāndels! Ar tādām lietām nevajag jokot! Varbūt vēl ātrumā dakteris kaut ko var līdzēt! Dakteris ir krogā! Jums vajadzētu pie viņa noiet! Jānīt! Nāc, Jānīt! Iet jūkāmi odienties, atrast modīti ceļu apies. Rāvī krīt, augšu pēdu guļ, kājiņas raustīdam. Ai, guļ, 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 kājiņas raustīdam. Ai, guļ, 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 kājiņas raustīdam. Stepa līņi rakstā soļu, trepūrī pēc rakstā grīt. Tagad mums ir uzbrukušas tik šausmīgas nepatikšanas. Tādas nepatikšanas, ka es patiešām nevaru saprast. Ko mums tagad jāsāk? Ko darī? Viņš jau pat manu balsi vairs nedzird. Mēli. Parād mēli. Jānīti. Mēli, Jāni. Jāni. Mēli. Nevis cēli. Ak, Dievs, dakters, taču tev saka. Nu, vairāk. Izstiep rokas. Painos, tas nav grūpgaņas, bet ause. Šitas slimnieks var mierīgi iet uz mājām. Šitas dzirdētājs jau nu vairs nebūs. Ai, dieniņ. Nekas, meitiņ, meitiņ, alīdiņ. Nekas, gan jau kaut ko izdomās. Gan jau. Jānīt. Ei, zaplīz, kur tad tu dosies? Mīlēšanai tā kā ausu nevajag. Jāni, būs labi. Brauc. Iesim, Jāni. Iesim. Jānīt, kāp manā drošā iekšā. Būs labi, Jānīt. Pagaidīsim mājā. Es aizvedīšu. Mājā. Jāni, kur tu mani vēl? Uz māju. Pardon. Viss var nākt braucām. Dzirdētājs nebūs. Ak, tava nelaime. Kā tam nabaga cilvēkam varētu palīdzēt? Pagaidi! Jāni, es braukšu tev līdz! Jāni, ko tu saki? Ej!
Uzmajam, uzmajam. Uvalinja skrasovat. Uvalinja skrasovat. Krāsosim māsiņas, raibas oliņas, dāvāsim bāliņam lieldienas rītā. Es oliņu apušķoju ar sarkanu dzīpariņu, lai nebrieda rudzi mieži, lai nezviedza kumeliņš. Jānīšam pirmā ola par šūpuļa kārumiņu. Tas cēlās rītā agri, virvei baļķi darināt. Stāli bērus kumeliņus iešūpo.
Pasigumo visai tą stalį, darus kumelins. Stalį, darus kumelinių, sevra, žanų, arainių. Stalį, darus kumelinių, sevra, žanų, arainių. Viņu Jānsevi sadomās šūpāties. Ko ta kurls mājās jums te? Esot jau bijis pēc četriem dakteriem. Ko čie? Dzirdētājs vairs nebūšu. Labadiena. Sveicināti. Paglau, gust! Paļauj saimnieci izšūpot! Nu, pietur! Tā? Tā? Hop! Uz istabu. Mēs ar tev taisamies dzert svētdienas kapiju. Iesim. Iesim. Tētiņ! Jānīt! Nāc iekšā! Sēdi! Alīte, atnesīs mums kapiju, dikti jau gribās dzert. Viesis jau arī dzers. Sēdi. Tu nečiepst ar viņu runādam. Viņš jau tikpat kā kurls. Jā, pasaulē tās pašas vecās lietas. Uzbrukumi, laupīšanas, bumbas no vienas. Dažādi spaidi no otras puses. O, zemeslodes! Esot vairāk kā 100 miljoni jau pilnīgi pildītu bumbu. Tiek ieteikts tās ievietot mitros mūru arsenālos, kur tās rūsa padarot nekaitīgas. Vai arī aizšķūtēt tās uz ziemeļapgabalu tundrām, kur bumba eksplozija nevarētu nekādu postu nodarīt. Nāc, nāc, Jānīt, sēdi! Ēd, kad tu cilvēks ēd, tad mute un vēders var priecāties. Kad tu runā, tad tas mēlēj. Un kad tu klausies un dzirdi, kad tas ausī par patikšanu. Bet kad tu skaties un redzi, tad acis var priecāties. Un kas acī patīk, tajos acis nevar diezgan vien noskatīties. Un smukās meitās arī ne. Jā. Smukās meitās arī ne. Bet nemaz neteiks, ka patīk, lai nāk uz viņiem par saimnieci. Atvainojiet, es nesadzirdēju. Tā kā? Tāds, kā tatinātais, un tas grib būt jaunu laiku cilvēks. Es jautāju, vai jūs tādas ziņ
nezinģes! Nezināt! Kā diena bez saules, tik drūms ir mans prāts, kur remdēšu sirdi, ko žēlabas māc, un vakara saule, kas rožaini dzies ar vīnu. Domā un ciest. Man gan labāk patīk šāda. Tevi redzot, man karstāk asins rit. Tevi dzirdot, sirds diktāk un diktāk man sit. Jā, tev būs. Tev vajag manai kļūt. Sirds gavilē un tik to vien jūt. Tu patīc man. Patīc bez gala. Tādas ziņas jau drīkst dziedāt tikai tai, kas mīt dziļš sirdī. Jūs vēl laikam mūs jauno dzirnā grūpgaņģi neesat redzējuši. Vai nepaskatīsimies? Kā labi ne? Nu tad ejam. Vai es tev šorīt neteicu, ko man sapnis nozīmē, tev būs precinieks? Tu jau par precēšanos vārdiņ nav runājis. Un ja runās, vai pie tā kurlā iesi? Tu smiekli, nu zināms. Ak tu, un es? Nāks uz viņiem par puisi. Cits jau nekas neatliks. Kā būs šonakt? Durvis būs vaļā. Jūsu puisis? Jā! Spēcīgs cilvēks, laikam arī ļoti strādīgs. Tāds pats miets kā visi citi, kā dzēntā liena. Ak, nakt un diena? Tik uzsītīgi, kā labprāt atrodami. Jūs pareizi nesadzirdējāt. Es gribēju sacīt, ka... Jā, tas gan var būt. Cits mīlestība padara aklus. Mani tā padarīs kurlāku nekā esmu. Bet... Ko tad jūs mīlējot? Jūs? Un vēlos jūs precēt. Jūs man arī ļoti labi patīkat, un tā, lai viņus par saimniedzi būt, man vēl jau vairāk patiktu. Skāda. Vai kādēļ? Tad, ka nevarat nākt uz viņiem. Bet es tak saku, ka varu. Es arī cienu mīlestības varu, tādēļ cienu jūsu liekšanos. Bet es nebūtu neliedzos. Ak, tu auns. Nē, kāpēc par ļaunu? Bet es tak jūs gribu ņemt. Jā, negribat. Braucu prom ar smagu sirdī. Tētiņ! Ko nu? Saproti, ka ilgāk gaidīt vairs nav laika. Ak, tu! Rīgas plinši, tagad živai tā, lai jūs smaksa nebūtu. Kāpēc? Nu pat, ka piebrauc kurlais Viļņu Jānis, tā rozītei būs laba partija. Ko? Jā! Un tu plikadīd ar savu draudģeli ātri, fiks un fertik, pa ķeķi durvīm necel krokzāli. Novāc. Ejam, ko darbi! To ir, kas maksās par šņāvi un bombogāti! Teofils, es! Un amzieri! Ejam! Nā, un dzēram naudu! Labi, ejam! Es saku tā. Ar zelta atslēgu katras durvis var attaisīt. Dažreiz vajadzīgs kaut kas pamatīgāks.
ka jūs esat atnācis. Šai skaisti apamsardienā un neķimrēties ar tam olām. Man rozīt un magonīt arī nav tās latviešu tautas mēs, ka šūpadamās veidīgi savus lindraks. Ko, nu, pēc taču. Bet, nu, Jāni, labāk augšā pie mūsu meitiņām. Tur viņš varēs paklausīties gramofonu un pamieloties ar pilsētas gardumiem. Nu. Jums, mīļie ļaudi, saku es, tās trupas nāk no kurzemes, jo tam pie Ventspil tāds ir muš, kad vējš no augš un apakš puš. Jo tam pie Ventspil tāds ir muš, kad vējš no augš un apakš puš. O, meitenes, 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 o, gan strupas, gan vīgas, kā rokoku, jūs ejošās, lejošās. No kur zemes Latgales vidzemes Kas saka ne, un ne, un ne Tās jāmeklē ir Latgale Es braucu viņa sāzātik Šī saka čīrums un iesācik Es braucu viņa sāzātik Šī saka čīrums un iesācik O meitenes, meitenes, meitenes O, gan strupas, gan vīgas, kā rokoku Jūs nejošās, nejošās, nejošās O, no kurzemes Latgales vidzemes O, bet pašās beigās saucu es Tās kārnās nāk no vidzemes Vai tāpēc, lai jūs sliktas sauc Kam miesas maz, tam prāta daudz Vai tāpēc, lai jūs sliktas sauc Tam miesas maz, tam prāta daudz O, meitenes, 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 o Gan strupas, gan vidīgas, kā rokoko Jūs nejošās, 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 o No kur zemes Latgales vidzemes, o Bet Jāni Kur ir? Jūs puķītis? Ja? Ei, viņu saimniek! Ei, Jāni, ei! Te nu jaunais viļņu saimnieki ir manas puķis. Sveiki, Rozīt. Pumpuriņš, pumpuriņš. Jūs esat pirmo reizi. Tā te ir jāiemet naudiņā. Jūs abas esat dzīvnieku mīļotājas. Jā. Māksla nav naudu nopelnīt, bet sataupīt. Ēdiet. Jā. Nav laika dēdēt. Vajag dzīvot ar pilnu krūti. Rozīt! Runā droši, tas tapāns tak nedzird. Tu tak viņu ņemtu kaut arī kurls. Nieks par to kurlu, ja man tas students Teofils tik traki nepatīk. Bet šī dam bija smak. Kad nebūtu brandolīna, tad nebūtu dzērājiņu. Kad nebūtu dzērājiņu, kas par otru krogu meitas. Ej. Neesam visi tik nabagas, kā domā. Tā vēl nav visa. Pie mācītāji mums arī dīvs. Kur tādu naudu var dabūt? Lūdzam, sakiet, ak man arī? Kad es biju jauna meita, es dažādi pelnījos. Ar rokām maizīt pelnu, ar šo to sidrabiņu. Naudu seķē man ir no mātes mātes. Ak, no vīra mātes. Nē, es tak vēl neesmu bijusi precēta. Ā, jā, var jau ar tāpat neprecēta. Tu jūtus, ko viņš nēmē? Es meitiņa kā puķīte, man lietiņas kā rozīce, ja jūs puiši neticat, apgāšat, pārbaldat. Thank you.
mīt. Tikai iepiepīgi neturies pie ārējām iezīmēm. Cik daudz gaišu matu un zilu acu draugu nav kļuvuši nelaimīgi. Vecais Vilnis tavs tēvs aizbraucot arī teica, apdomā labi, izdarī gudrī. Silta sirds un roku darbi ir daudz vērtīgāk nekā ārējais izskats. Ne jau pūru dēļ precēšos. Labi. Nu, tā sapucējies. Mēs, dārgais, vētā pa to grumbuļaino ceļu, kā saka, uz baznīcu līdzarseļš, uz krodzeņu grumbuļains. Krodzeņu grumbuļains. Paga, es tev gribēju paprasīt. Tad jau redzēs. Vai tā Annīte ir tik šakla, kā izdaudzināta? Ko tu? Piems un asims? Jā, labi. Kas rai, rita, rai, rita, rai, rai, ra, la, la, tra, dra, la, la. Tās ir mūsu saimnieku meitas pavēnītī gulēdamas, tās ir mūsu saimnieku meitas pavēnītī gulēdamas, rai, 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 rita. Kam man bija drūs ar viņas, vai tādēļ neciedāti, kam man bija drūs ar viņas, rai, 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 ritam, rai, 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 ritam, rai, rai, ra, la, la, rādi, ra, la, la. Ciedādāmies, lustēdāmies, grūtus darbus padarīju, ciedādāmies, lustēdāmies, grūtus darbus padarīju, rai, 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 ritam, rai, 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 ritam, rai, rai, ra, la, la, rādi, ra, la, la. Caurbraucēji. Viļņu Jānis! Pa! Pa! Kamēr šis nav ienācis istabā, saklai gultu. Iedod man kādu šūnāmo. Aha, redz, kā nu tagad jāiztaisās, ko? Aha. Nu! Iedod man kādu šūnāmo, nekur nevar man iedod. Kārtībā! Vai dieniņ, vai dieniņ, mīļā dārgā meitiņ, neesi sapīkusi, no tevi smējies, mīļā meitiņ, smējies. Tulīt, viss kārtībā, tulīt būs gatavs. Redzi, jā, viens, gatavs. Vai! Ak, Dievs! Un negaidi, ka tev vaicās, runā pirmā. Un es laipni pret viņu kā pati saulīte. Un ja viņš saka, es gribu dzert, tad tev tulīt jātek un jātnes ir dzēramais. Un ja tu redzi, ka viņam svārkos vai bikses, ne, krēklā trūks kāda poga, tev jāsīdzas to piešūt. Bet es tak neprotu. Vai es tevi neesmu to mācījuši? Nāk. Te mūs labi pamiloja, te mūs labi.
neuzmājās. Vai, kādi cilvēki! Annes, mamma! Ja tad pie galda, pie galda! Kā tā, vai, cik labi! Sveiki, neuzmājās! Sveiki, Vīl! Nu, kur tad, Andīte? Aha! Mazās ganes govis gada, lielās pūru darina. Mam, var! Andīte, vai var? Barbar! Labdien, jūs mājās! Labdien! Mīļā! Re, raušus nevar Annīti no darba atraut! Esmu atbraucis jums noņemt meitu! Cik ērboti, mā! Aiz tam man pagājušo nakti sapnī vilks aiznesa jēru! Ko? Nē! Jēri, jēriņu! Jā! Jānīt, pavēj, cik smelki mūsu Arnīt proti izšūt! Būs jāuztais tēja, aizēj meiti uz aku. Ej, pati, es tikām ar viņu runāšu un nevajag jau arī nemaz iet līdz ar pienu. Vai te nebūs mājā piena diezgan izzēries? Nu, dējas, bet tās viņam laikam mājās trūkst, varbūt vēl labāk nekā mūs es neiešu visi. Nu, labi. Jā, kungs un dies. Nu, tad aizēj uz piena kambaru pēc piena un es aizskiešu uz pagā pēc sies. Ir ar tu divam, ko nest? Tad te jauki izskatīsies, ka viestās tāsim gluži vienāk, nes vien tu pienu arī. Slinkā ļudme. Ah, kungs un dies, tad tu paliksi vecās meitās 24 branka skaitas. Padomā, tas ir branka skaitas, tad tu paliksi. Ah, kungs un dies, būt tas cilvēks tāds muļķis un noņemt man to krustu no takla. Ah. Kas ir akla? Mīlestība. Es skatos uz tevi, vētēm, un domāju, tev arī reiz būs jāmirst. Un tad tu paliksi par zemi. Un tad? Un tad no tevis izaugs zāle. Un tad? Un tad tev apēdīs govs. Un tad? Un tad tevi tā atkal izmetīs ārā. Jā. Un tad, kad es tevi atkal satikšu, es teikšu, vei tev, ka tu esi pārvērties! Es tev tavu saunas aizklaidīšu! Ja septiņi malēries, tas būtu es par vārti! Repes ir glumas, nokritīs vēl! Es padošu roku, še! Jūs! Visi bijāt liecinieki! Jūs visi dzirdējāt! Tu! Liepi, un tu, zāle, un jūs tur, divi vasuļi. Māte sacīja šī labāk pie kurla nekā pie aklietu. Un tu? Ļaudis saka, ka es esot gluži kā māte atcitusies. Tad jau nu šai lietā domāšu tāpat kā viņa, es arī labāk pie kurla nekā pie aklietu. Aklietu? Nē! Jau man arī jāsāk braukt. Paliest ar kādu brītiņu. Varbūt gribēsi kādu kumas. Kamašā iekos? Nē. Jūs krancim to neļaušu. Māte tev gribēja doties. Ko nu par plēšanu? Ai, jauni! Jānīt! Jānis. Nu? Aizgāja, bet kas ar Annīti? Jānis, skatīt. Vai. Tāds prāt. Tavu traku lēkšanu. Es gan turēju jūs par prātīgāk nekā patiesībā esat. Kā tad jūs bēgāt, ja vajag kam pakaļdzināties? Bēga no nelaimes dzenos pakaļ laimei. Jānīt, tavu trakumu. Nu, vai vismaz kauli tev ir veseli? Tā jau var tikai nelaimi noķert. Jānīt, tev tai droškai laikam tappa ir izkritusi. Vai tu esi tas krustās, kuram baznīcā ausis pārplīsušas? Rimsties līzim. Nekauniniet manis dēļ savu meitēnu.
Līziņu Nils ir manas māšeles. Un es domāju, ka jūs esat... Tu redz, ko viņš ir izdomājis. Janīt, nu, palūdz, nu, tu tam kalējam, lai viņš apskatās tev to drošku stapu, jo tur jau... daudz ko lūk. Tur jau... Uzgan, Melder, tev nāciet, man palīdz. Jā, vēlgūs, raitākies. Brangs palīgs. Paga, lēšām pie plēšām. Janīt. Aiznes līdziņu tos laucenu uz istabu. Labi. Vēl. Mm-hmm. Es tikai nesaprotu, kāpēc tik mazai tapai tik lielu uguni vajag. Janīti! Vai tam nabaga cilvēkam nebūtu jāizstāsta? Jā. Viendien tebi uzklīdos tāda čigāniete! Un tik ilgi mācās virsū, ka lietu smākonis, kamēr bija jāļauj, lai izliek mums kārtas. Te nu Ilze prasīja, lai izliekot, vai jums tās ausis atkal tikšot veselas. Un ko tad viņa teica? Jūs ar kādu sieviņu atkal tikšot pie labas dzirdēšanas. Te nu Ilze domā, ka tā sieviņa nevarot būt neviena cita, kā tā izdaudzinātā vārdotāja. Mildēt tev, nāciet nu atkal palīdām. Janīt! Jums joku dēļ būtu uz to vārdotāju jānobrauc. Man viņi nevar palīdzēt. Man tikai vienīgi zālīt, kā daktars teica, varot palīdzēt. Es tās nevaru atrast. Vai tad nav zināms, kādā vietā viņa aug? Ir gan, bet es tās vietas vēl neesmu atradis. Meklējiet, jeb. Meklējiet. Nu, Janīt, kalējs saka... Ka viss esot kārtībā, varam braukt. Paldies par šīs reizes izpalīdzēšanu. Tas jau ir sīkums. Pagaidām. Atvainot par kavējumu un ar to dieviņu. Es esmu nabaks, vecs puisis, un tādu vēl ir daudz. Daudz parecības jau pārlaidis, smags liktens mani žņauz. Es precēju drīz še, drīz tur, es jau esmu lūko dams. Bet izdevies man nav nekur, tādēļ es vecs puisis. Bet izdevies man nav nekur, tādēļ es vecs puisis. Šī mana dzīve bēdīgā man īstā draudzenē. Un cieta gulta otrajā man īstā biedrenē. Un kas man sāpes prieku dar, to viņām stāstu gan. Tās allaž mani saprast var, tās šķīkst un raud ar man. Tās allaž mani saprast var, tās šķīkst un raud ar man. Guli? Guļu? Jā.
Vai tu dzirdi? Dzird. Varbūt ar citu viņš gradzenu smij. Varbūt ar citu viņš gradzenu smij. Edina? Tavs klusais sāpju vaids, kā ugunīgs piliens, iekrita manā dvēselē. Un manā sirdī iedegas lūkšana par tevi. Vaidieni! Vaidieni! Vai tev ir kāds būs līdz pieņemams padoms, brata? Labvietis ir gudrs tēviņš. Gan viņš pratīs sevi izlīdzēties. Vai tad puiša nav, kas ar zirgu noņemtos? Sveiki. Dzirdat? Brālis no tumsas līdz tumsai pa smēdi. Ejiet, apsēdieties, es tūlīt. Tas būs ļoti smalks kreklis, to jūs laikam savam brāļam. Nē, tas ir mans pūra kreklis. Gluži kā nomierīts. Ilz, esmu godīgs un... Taisnas cilvēks. Nevienas meitas vēl tā īsti neesmu mīlējis, vēl neviena man tā īsti nav patikusi, un tādēļ man arī tā pirmā, kur man patīk, jāprecē. Jāni, ja jūs zināt, cik man ir smagi ap sirdi, kad es par jūsu nelaimi domāju, nē, to nemaz nevar izteikt. Pagaidi, Jānīt. Jāni, bēda uz tevi skatīties nu vien. Par ko tad? No tavām acīm un no tava ģīmi jau skaidri redzams, ka tu tāpat visu to zini. Bet tā Ilze jau sen sagājās ar kaimiņu pagast visvari. Un nākošu svētdien viņus pirmo reizi uzsauks no kanceles. Bet kur tās lietas šitā stāv? Tur tev, Jānīt, nebūs iemaisīties. Gan jau tas kungs tev palīdzēs atrast to ceļu, pa kuru
tik krietnam puizim, kā tev ir jābrauc. Tagad visi esam apklusuši. Tādēļ, ka katrs sevī kaujamies ar domām, vai kaut kas nav noticis? Nekas nav noticis. Ko tur lai ilgāk domājam un prātojam? Ir noticis. Tie jaunie ļaudis viens otram patīk. Un ir sadodami kopā. Nu tad lai notiek tā! Dzersim viņiem precības! Ak, tad tas īstais vienreiz ir atnācis! Īstais ir gan atnācis. Un kas tas tāds ir? To tu nemūžam neuzminēsi, ja tu 100 gadu diriģētu. Tad jau laikam būs gluži švešs. Laikam gan gluži pazīstams! O. Viļņu Jāris, tas paņems manu alīdiņu. Divi doču bairīša, bet labu. Un 4 stopus sūrā tiem, kas grib dzert uz manas veitas un viņas brūtgāna veselību. Bet kā tautā saka, ar meliem tālu netiksi.
Puika! Vai tu esi galīgi dulds kļuvis? Tas dzirdinājums tevi visam cūko, vai tu tikai... Būt! Jāni, Jāni! Vai tiešām tu nesaproti, ka līdz ko tev sirdī iemeties ķirmis, ir sākusies īstā mīlestība, Jāni? Vai tu neredzi, ka tas ilžuks tevi mīlē? Līziņ, labdien! Kur Ilze? Mājā. Ko viņa dara? Raud. Par ko? Es nezinu. Kāda sērga tad jums uznākusi? Krogu es satiku vēju. Un tas jums atnesa lietu? Nē, viņš mums atnesa ziņu, ka viņa meita Alīda drīz deršot kāzes. Un kāpēc jums var to būt jānoskumst? Alīda apskaušat? Vai jums var tā kā negribētos dzert kāzu? Tas ir par traku. Jūs te nākat gandrīz ik dienas sagrozot manai māsai galvu, kad esi tev citai brūgans. Tas nemaz nav glīti. Un tad jūs jau smējaties par manām ērrastībām un mācas žēlabām. Man nemaz nav nācis prātā ar jums jokot. Nu, Alīdz nekā nezinu. Viss, ko es zinu, ir tas, kā ar Ilzi. Drīz dzeršu kāzes. Ko tu skaties? Pratīsies, astās mūs viens? Jebgrib dzirdēt, kā es Ilzi uzrunāju. Es tā esmu dzirdējis, ka tu jau sen esi apņēmusies nākt uz manā mājā par saimnieci. Nebūsies par šito brīdi citādi apdomājusies. Tad viss par to Alīdi nav taisnība? Nē. Es tev nopietni gribu vaicāt. Vai es tev ar maz drusiņu patīku? Kā lai es kliedzu, ka es tevi mīlēju? Es jau tāpat dzirdu. Tu nu pats sacīji, kā lai es kliedzu, ka tevi mīlēju. Tu dzirdi? Tu dzirdi? Jā. Tad jau tā brīnuma zālīte. Tu viņu esi atradis? Jā. Kur tad? Tavā sirdī. Thank you.
iesakšot. Pierodies iesakšot. Nebaidieties, labie ļaudis. Mums ir gan miesa, gan kauli, gan dvēseli. Līdz šim dīņi bija dēliem izraudzījuši sievas. Mūsēs par zaplīs nedzirdēt negribēja. Lai Jānis viņu tuvāk izpazītu. Tāpēc jau mēs arī tā pazudām. Visi viņi bijuši cilvēki ar jautru dabu un savā dzīvē izdarījuši kaut ko sevišķu, par ko ļaudīm gadiem pieticis ko runāt. Visi viņi no saimniekojot Jāringai grūt, beidzot izdomulīgs viņš tagad varēs kļūt. Let's go.